Bezdarbs, augstās dzīvojumu un namu apsaimniekošanas izmaksas arī ludzāniešus spiež domāt par taupīgāku un efektīvāku namu uzturēšanas modeli. Dzīvojumais fonds Ludzā ir krietni nolietojies, un līdz šim Ludzā vēl neviena daudzdzīvokļu māja nav nosiltināta. Kāds varētu būt iespējamais variants situācijas risināšanai? To Ludzas novada doma centās skaidrot, aicinot uz apaļā galda diskusiju māju vecākos un pašvaldības uzņēmumu Ludzas apsaimniekotais vadību. Uzrunājot diskusijas dalībniekus, Ludzas novada domas priekšsēdētāja Alīna Gendela uzsvēra, ka dzīvojumu namu uzturēšana un apsaimniekošana Ludzā ir viena no akūtākajām problēmām. Cienījumiem gan māju vecāki, gan vienkārši Ludzas iedzīvotāji. Ja, šodien esam aicinājuši jūs uz diskusiju pie apaļā galda par laikam vissāpīgāko jautājumu, tā ir māju apsaimniekošana. Dzīvojamais fonds Ludzā ir novecojis. Jaunākās daudzdzīvokļu mājas ir būvētas pirms 30 gadiem, bet vecākās jau pārkāpušas 100 gadu slieksni. Lai tās sakārtotu, tiek veidots uzkrājuma fonds, taču naudas visām vajadzībām nepietiek. Tek jumti, kāpņu telpas jāsakārto, iekšpagalmi jāsakārto, ja? Apkures sistēma arī, kura prasa renovāciju. Ja? Nu, darbu ir ļoti daudz un uzreiz visu to neizdarīt. Tāpēc tiek veidots uzkrājuma fonds, bet no uzkrājuma fonda nepietiek, jo kas veidojas tas uzkrājuma fonds, tur nav lielas summas. Ir sastādīts dzīvojumu māju remontdarbu plāns 2011. Gadam, tomēr tā īstenošana var kavēt uzkrājuma fonda un apsaimniekošanas maksas parādi, kas uzkrājušies lielai daļai no mājām, jo Ludzā daudz cilvēki ir palikuši bez darba. Jūs saprotiet, bez naudas neko nevaram izdarīt. Vajadzēs meklēt kaut kādu punktu, kaut kur atrast kaut kādu, lai sakārtot visu to. Bet sakārtošana nebūs tā, ka uzreiz kaut ko visu sakārtosim. Es saku, ka vajag sākt remontēt savu māju no jumtas. Ka mums būs nauda, varam siltināt to māju, bet jumts tas ir galvenais. Ir jumts uz galvas, ir viss. Nav jumta, pēc 5-10 gadiem mēs varam pazaudēt visu māju. Pagaidām vēl neviena daudzdzīvokļu māja Ludzā nav nosiltināta, jo iedzīvotāji baidās uzņemties kredītu nastu. Nu atradušies pirmie drosminieki. Kā siltinātā mājā, tas daudz komfortablāka un daudz vieglākā dzīve. Ja? Un kaut kas jāsāk darīt, un vēlreiz saku, tagad pašlaik, kamēr ir cenas uz materiāliem lētākas, darba spēks ir lētāks. Jo tam visam, kā esmu dzirdējusi, palikuši tikai 3 gadi. Es vēl domāju to par Eiropas naudiņu. Jā. Apsaimniekošanas maksa Ludzā 25 centīmi par kvadrātmetru. Puse no šīs summas aiziet apsaimniekošanas uzņēmumu uzturēšanai. Ir ludzānieši, kuri vēlētos saimniekot paši. Ka mēs varētu atslēgties no apsaimniekotāja, un to naudiņu, ko mēs ieguldījām apsaimniekotāja kasē un uzkrājumā fondā, mēs varbūt varētu izlietot kredīta dzēšanu. Liela daļa atbildības gulstas uz māju vecāko pleciem, kuri savu darbu veic bez atlīdzības. Jaunās izmaiņas likumdošanā māju apsaimniekošanas jomā paredz, ka varētu iecelt vienu atbildīgo personu katrā mikrorajonā, kurai algu maksātu no kopīgā uzkrājuma fonda. Nama apsaimniekotāji uzskata, ka iedzīvotiem tas būtu izdevīgi, bet paši māju vecākie vēl šaubās. Tiek apvienoties mikrorajonos, lai, teiksim, kaut ko darīt. Tāpēc, ka ar vienu māju neremontu tu vari izdarīt, ne sakopt savu māju. Būtu na každai domu. Svoji starši doma, vecākais mājas. Bija tā, kad uz katru māju bija savs vecākais. Katrs savā mājā zināja situāciju. Kā tagad būs, ja uz visu lauktehnikas mikrorajonu tiek piedāvāts viens vecākais? Kas vadīs šo mikrorajonu? Tehnika, da, starši doma, kuri būtu rukovadīt eti mikrorajonam.